Ar krāšņu apbalvošanas ceremoniju aizvadīts nu jau 22. Madonas novada sporta laureāts, kurā šogad pasniegtas 118 balvas 7 nominācijās, apbalvošanai izvirzot rezultatīvākos sportistus, profesionālākos trenerus un sacensību organizatorus. Sporta laureāts man ir ļoti svarīgs, mums tiek apbalvota par visiem saviem smagiem darbiem, kā arī labajām vietām. Man tas ir ļoti svarīgi, jo tā es vēl tiecos ar vienu augstāku un augstāku. Mans lielākais mans sasniegums ir pasaules čempionāta ietvaros piedalīties sacensībās, kuras ieguvu 5. Vietu. Un tas ir mans lielākais sasniegums līdz šim. Fantastiski, jo kā, tas ir kā gandarījums par to, ka tu smagi strādā visu sezonu un šeit tu saņem balvu par to. Un to visi novērtē un tas ir patīkami sajūt. No floorballs ir komandas sporta veids, taču var tur pierādīt arī savu individuāli. Un ar sportu noteikti ir jānodarbojas, jo tas tevi izdzen, tā kā tu nesādi mājās, tas kustībā. Sporta veidi ir nākuši, teiksim, kā laureāti klāt. Tas ir karatē, tas ir smagatlētika, tāpat BMX ir nācis klāt, tā kā laureātu skaits ir liels individuālais disciplīnās. Ir kaut kādi tur rekordi uzstādīti. Viss kaut kas ir bijis, bet galvenais, man liekas, ir tas, kad, kad cilvēki tevi atceras labu vārdu. Tas, man liekas, ir pats svarīgāks nekā kādas zelta medaļas un kā man Madonas novada sporta organizatori un pat vadība teica kādreiz, ka neiet nekas, mēs savējos nepametam. Un šie bija spēcīgi vārdi, kas arī man turpināja. Lika turpināt darīt esāk to, un rezultāti bija visi sasniegti, un daudz kas sasniegts un parādīts. Jāpiebilst, ka daļa laureātu uz apbalvošanas ceremoniju kārtējo starptautisko maču dēļ ierasties nevarēja, tādēļ balvas viņiem tiks nodots individuāli. Kā uzsver organizatori, būtiski ir pamanīt tik vienu, kurš devis ieguldījumu sportiskiem sasniegumiem, līdz ar to arī Madonas novada vārda popularizēšanā. Šogad mēs paldies teicām atbalstītājiem, kuri atbalsta bērnus un jauniešus, varētu tā teikt, no daudz bērnu ģimenēm, kuriem varbūt ir mazliet grūtāk ar finansēm pašā ģimenē, un mēs esam ļoti veiksmīgu sadarbību izveidojuši ar šo atbalstītāju. Mēs cenšamies gada griezumā izvērtēt aktīvākās pagastu pārvaldes, kurās notiek sporta pasākumi, kuri tiešām pagastos notiek. Līdz ar to mēs arī suminam aktīvākās pagasta pārvaldes. Tā ir gandarījuma sajūta, ka tu dari pareizo darbu, ka tu virzies uz pareizo pusi, kad viss sanāk un tev ir mērķis, uz ko tiekties. Tas ir paldies no novada, tas ir paldies no cilvēkiem, jo visi to redz, visi novērtē un piedalās sportē. Tas ir lielākais mūsu paldies. Kā jau es vienmēr saku visiem saviem dalībniekiem, gan tiem, kas nāk pie manis un saka, Zeņa, mums kaut kas jādarā, mēs gribam sportot. Sportojiet, darat, ko gribat, lai tas būtu kārtas, kāršu spēlēšana, lai tas būtu futbols, floorbols. Esat aktīvi, esat iesaistīti, es jums palīdzēšu un mēs darīsim visu, kas saistīs ar sportu, augstākā līmenī. Būtiski, ka Madonas novads aizvadītajā 2019. Gadā lepojas nevien ar sportistu sasniegtajiem augstiem rezultātiem, bet arī vairākām veiksmīgi noorganizētām sacensībām, tostarp Skandināvijas kausu spēkavīriem, Eiropas enduro čempionātu un pasaules čempionātu rollerslēpošanā. Ramona Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.